Esiet sveicināti otrdienas vakarā, kā ierašķējā laikā tiekamies raidījumā Vidzemē runā. Mums beidzot ir izdevies piepildīt senču sapni. Tā Kārļa Zāles veidotā pieminekļa atklāšanas pasākumā teica alojieši. Pēc vairāku desmitu gadu prombūtnes piemineklis beidzot atgriezies mājās Alojā, vietā, kur tam vajadzēja atrasties jau pirms 78 gadiem. Granitā kaltā skulptūra ir viens no tēlnieka Kārļa Zāles pēdējiem darbiem, kas veltīts Latvijai un brīvības cīnītājiem. Tēlnieka Kārļa Zāles pirms gandrīz 80 gadiem veidotais piemineklis Latvijas brīvības cīnītājiem un karā kritušajiem Alojas draudzes locekļiem nusliesies pie Alojas evaņģēles kluteriskās baznīcas. Zināt, atcerēties un nekad neaizmirst savas tautas varoņus. Tā ir mūsu atbildība un vienlaiks arī uzdevums. To pieminekļa atklāšanas pasākumā uzsvēra aizsardzības ministrs Raimonds Bergmanis. Mūsu tautieši, kas savulaik drosmīgi iestājās par Latviju, ir piemērs mums šodien. Mums ir jāturpina viņa iesāktais ceļš. Latvija ir mūsu mājas, un mēs katrs varam sniegt savu artavu, lai sekmētu Latvijas izaugs. Valsts, tie esam mēs svētkos un ikdienā, priekos un bēdās, veiksmēs un neveiksmēs, bet pats galvenais mūsu kopīgajā ticībā. Latvijā. Pieminekļa atklāšana ir vēsturisks un zīmīgs brīdis daudziem Alojas novada iedzīvotājiem, kuri vairākus gadus gaidīja skulptūras pārnešanu mājās. Es atvedu šeit savus skolēnus novadpētniecības pulciņu dalībniekus. Mums tāds pulciņš novadā ir vienīgais, un es uzskatu, ka šiem bērniem ir jāredz, kas notiek pat reiz, un pēc gadiem 30 viņi varēja lepni teikt, mēs te bijām, kad šo pieminekli atklāja. Vēsturiska vērtība. Lai bērni to saprot un novērtēsim to, ko novadnieki šeit ir ieguvuši. Ja alojieši tam naudu bija kādreiz vākuši, nu, tad droši vien, kad ir pareizi, kad viņš ir, kā teikt, mājās. Un būs arī tomēr skaista sakopta vieta, kur atnāk ciemos, arī skatos baznīcā, notiek restaurācijas darbi tā kā šajā ielā tā pagriežoties. Būs gan nu, dažādām interesēm gan var atnākt arī. Un arī es domāju, ka šos piemiņas pasākumus jau ļoti labi var arī apvienot piemineklis un baznīca. Pieminekļa tapšanai Latvijas pirmās brīvvalsts laikā Alojas draudzes ļaudis saziedoja aptuveni 12 tūkstoši slatu. 5 metrus augsto skulptūru, kurā attēlots vīrs ar zobenu rokās, alojieši bija iecerējuši novietot ciema centrā. Taču pieminekļa uzstādīšana 1940. Gadā iztraucēja padomju okupācija un otrais pasaules karš. Pēc kara tas nonāca Grobiņas novada medzē padomju armijas karavīru brāļu kapos. Kopš 2008. Gada tie ir Krievijas federācijas pārvaldībā un tā sarežģījis pieminekļu pārvešanu. Tas pamats papildus sloks. Es gan gribu teikt, ka šī varbūt ka tāds labs piemērs ir, kad nāca pretim un sadarbojās. Un, protams, kad arī vēl mums ir tāds uzdevums, lai arī tie kritušie karavīri, kas ir kapos, no kurienes mēs atvedām šo pieminekli, arī tur palikt tomēr kāda cieņpilns zīme. Es domāju, ka šodien ir gan vēsturiskas diena, gan tāda svētku diena. Tāpēc, kad alojušiem ir izdevies piepildīt var teikt, mūsu senču lolot sapni, un pēc daudziem gadu desmitiem Kārļa Zāles darbnīcas piemineklis tiešām tiek atklāts Alojas. Kas, protams, kad arī ir nu, vēl lielāks prieks, kad gan tanī laikā cilvēki spēja tomēr to mazumu, kas viņiem ir atlicināt un saziedot līdzekļus, lai tas piemineklis taptu un ar visu alojiešu palīdzību izdevās viņi atgriezt, vēl svarīgāk, lai tie nu, brīvība ir iegūta, bet vēl svarīgāk ir viņu nosargāt un šo sapratni un šīs vērtības nes tālāk. Pieminekļa pārvešanai naudu ziedoja paši alojieši. Šim mērķim līdzfinansējumu piešķīra arī Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija, taču iegūtos vairāk nekā 10 000 eiro pašvaldība iztērēja pieminekļa laukuma labiekārtošanā. Santa Baumana, Kalvs Krūmiņš, Vidzemes televīzija.
Šogad Latvijas simtgadējo īpaši godinām tos Latvijas vienaudžus, kas bijuši nevien acu liecinieki daudziem nozīmīgiem mūsu valsts vēstures posmiem, bet arī bijuši cieši tajos iesaistīti. Viens no viņiem ķegumas spēkstacijas cēlājs – trīs zvaigžņu ordeņa kavalieris Kārlis Dumbrājs, kurš savu 100. Dzimšanas dienu nosvinēja vakar. Īpašajā svētku brīdī klāt bija arī Madonas kolēģi. Smaids, labestība, humora dzirksts un nerimstošs pozitīvisms, kam visam pāri dzīves gudrība un izcila tēvzemes mīlestība. Tas ir Kārlis Dumbrājs, Latvijas vienaudzis, Valmierā dzimis madonietis, kuram nu pat 10. Decembrī nosvinēta 100. Dzimšanas diena. Tā ir vienreizēja sajūta, jo piedzīvot 100. Gadu, nu tas ir, es domāju, jau vienreizēja. Jo tad, ka man pietiek 90, 95, nu tas ir tā. Bet, ka nāk jau tie 100 klāt, nu tad tā, ka gribējās viņu sagaidīt. Par izcilu tēvzemes mīlestību Kārlim Dumbrājam piešķirts triju zvaigžņu ordenis. Nu pat valsts svētku laikā Madonas novada pašvaldības goda diploms un goda zīme. Kā uzsver madonieši, tas ir patiesis lepnums, ka mūsu vidū ir cilvēks, kura dzīves stāsts ir kā vēstures grāmata, kurā smelties paaudžu paaudzēm. Nodzīvot cilvēkam 100 gadus, tā ir noteikti liela dieva dāvana un ļoti liels vērtības sabiedrībai. Es personīgi ļoti novērtēju šo saikni starp paaudzēm, starp veco paudzi, jauno paudzi, un es vienmēr tā ir bijis, ka vecākā paudze nodot jaunākajai paudzei šīs pamācības, ieteikumus, kā labāk dzīvot. Mums ir jāmācās tiešām šī godīguma apziņa, darba apziņa un tāda cilvēka mīlestība, pozitīvisms. Tāda attieksme var nodzīvot ilgi un sasniegt daudz, un dažiem lietas veicas daudz labāk. Papiņš ir kā labs vīns, kas ar gadiem palika tikai vēl labāks, vēl dārgāks un vērtīgāks. Tieši tās arī jūtos ar ārkārtīgu laimes sajūtu, ka man ir vislabākais tētis, visabrīnojamākais vīrietis, man liekas, absolūts vīriešu ideāls. Un es varu būt tikai laimīgi, kad šos 60 gadus man blakus, es esmu varējis būt blakus tādam cilvēkam un, jā, dzīves vērtīgākais vīrietis visās jomās. Viņš ir neiedomājami enerģētisks, harizmātisks cilvēks, manuprāt, kas pie sevis piesaista gan tuviniekus, radus, gan draugus. Visi vēlās būt viņa tūmā un viņa smelties tādu enerģiju. Viņš ir ārkārtīgi atbildīgs, viņš ir mērtiecīgs un tāds, nu, reizēm atkal līdz humoram smieklīgs. Un tas viņa viedums tiek pasniegts tik saistoši. Un ik reizi ar viņu runājoties nāk ārā daudz jaunu atziņu, daudz jaunu vēsturisku faktu. Nu, to jau nav iespējams neizstāstīt, ne visu noraksturot sajūtās, bet mēs varam tikai pabrīnīties, kas ir piedzīvots, kā tā dzīve ir nodzīvota un kā joprojām var skatīties uz lietām pozitīvu, nu, tādu vieglumu un viedumu. Un dot to visu mums, nākamajām paaudzēm. Starp sveicējiem un jubilāru suminātājiem arī Madonas mūzeja darbinieki, kuri jau īpaši spēja novērtēt Kārļa Dumbrāja devumu Latvijas valstī. Esmu lepna par to, ka Madonā dzīvo tāds izcils cilvēks, kam ir ļoti bagāta darba pieredze, mūža pieredze, un sadarbībā ar muzeju mēs esam kopā UNESCO mantojuma glabātāji. Tas saistīts ar Kārļa Dumbrāja līdzdalību ķeguma hidroelektrostacijas būvniecībā. Par to ir saglabājušās ļoti daudzas liecības, fotogrāfijas, filmas, un gadus pāris atpakaļ mēs muzejā veidojām izstādi. Un mēs tikai priecājamies par to, viņa dzīves prieku, par dzīves sparu, par bagātajām zināšanām. Un tas tāds jaunajai paaudzei, es domāju, ir ļoti, ļoti nu, tāds lepnums un pamācīties un arī izziņas materiāls. Kā uzsver Kārļa Dumbrāja tuvinieki, viņa dzīve bijusi piepildīta, interesanta un viedām atziņām pilna, ko pēdējos gados apzinājusies arī sabiedrība novērtējot viņa devumu tautai. Pēdējiem gadiem viņš ir īpaši novērtēts, par ko viņš ir bezgalu pateicīgs. Un jā, varbūt ir šī sabiedriskā aprita dzīve un būt visu laiku cilvēkos, tā ir pielikusi krietnu daļu gadu klāt. Un mēs esam visai virpulī, bet tas mums patīk. Tīri kā pa viņiem, bet pozitīvā nozīmē. Es tikai labu varu atcerēties,
jo ir strādāts, ir dziedāts, ir dejots, ir ballēts, ir ņemts esmu no dzīves visu, ko tas peidot. Kā stāsta Astra, gatavojoties simtgades jubilējai, ratiem draugiem un turistiem, kuri labprāt apmeklē viņu dzimtas radīto vīna ražotni, solīta liela un grandioza svētku balle, kura šoreiz tomēr izpalikšot. Mēs solījām visiem saviem mīļajiem ciemiņiem un turistiem, ka mēs rīkosim lielu balli, simtgades balli lielajā Madonas halē. Un tajā laikā, nu, es tā pareitināju, 6000 cilvēku bija gatavi braukt, bet Pabiņš izvēlējās tomēr otro variantu, ģimeniski, sirsnīgi, jo viņš teica, es nevaru aktīvi. Padējot ar dāmām, tad es izvēlēšos otro variantu. Bet es visiem varu pateikt tiem turistiem, kas mūs mīl, kas mīl Papiņu. Visiem radiem draugiem paziņām ar viņu visi kārtībā un iekāpām 101. Jāpiebilst, ka Kārļa Dumbrāja notikumiem bagātais dzīves stāsts šobrīd tiek apkopots dokumentālajā filmā, kas skatāma būs jau nākamā gada sākumā. Sportu mīloša un sportu atbalstoša ģimene. Tā par Kraukļu ģimeni no Valmieras stāsta bijušie kolēģi. Dairu un Egils Kraukļu darba gadus veltījuši Valmieras sporta dzīves spudināšanā, gan organizējot sporta spēles, gan tiesājot un protokolējot basketbola mačus. Abi atzīst, ka sports viņiem iemācīs turēt solījumu un būt disciplinātiem. A, kas pamudināja, es nezinu, tā man vecāki tā kā neteica, ka nu tev tur jāiet. Vienkārši aizgājām. Sākam trenēties. Tā savus pirmos soļus sportā atminas Daira Kraukle, kura jaunības gados bijusi gan basketboliste, gan sacensību rīkotāja un protokolētāja, kā arī sporta skolotāja 45 gadu garumā. Savukārt Egils daudz gadu garumā bijis valstī atzīts un respektables basketbola maču tiesnesis. Savulaik arī pats bijis Valmieras komandas izlasē, bet pēc karjeras beigām turpinājis kā tiesnesis. Pa priekšu jau spēlēt, bet kas saprat, ka vairs nevar. Tad tās vilpi iegāja mutēm un to pašais gadu, 10 gadi pa PSS čempionātiem, pa Latviju tiesājumu. Pēc tam, ka caur visu, tagad tikai tribīnē skatītājs. Tie gadi nav vairs, lai mūs ņemtu. Pa veci mēs esam. Es vēl līdz 2004. Gadam tiesāju Latvijas, nu, basketbola to Premier League tiesāju. Bija kādreiz arī PSS čempionāti tiesāju, bet, nu, savs laiks prasa visu. Daira un Egils iepazinušies mācoties Valmieras 11. Varoņu vidusskolā. Turklāt abus vienoja kopīgas intereses – basketbols. Tā pārdomāju, ka tad jau nebija tā, kad tev kā tagad tur piebrauc autobusu un izvedā. Uz Liepāju bija jābrauc, uz Bausku bija jābrauc, kur tur uz Ventspilu bija jābrauc. Vienmēr jau brauc ar vilcienu uz Rīgu 6. No rīta, tad tālāk autobusu uz Liepāju un tāpat atpakaļ. Nemaz jau tik. Domāju, es tagad tā domāju, ja man tagad tā būtu jākritās. Es... Bet tagad jau johaidīgi kā brauc ar visu autobusu, tādu autobusu, mēs tādu nav redzējis. Mums bija tā, kā jābrauc autobusā, benzīnsā, nu tas, kā viņš uzsa to purnu priekšu, tad viņš tika krievu autu. Jā, lai benzīns iekšā augstā laikā sāla visu cieti. Jā, reizi, kad braucām, bijām pārsaluši mašīnu, es nezinu, kas tur nedarbojās. Sildītājs nedarbojās mašīnā un benzīna saniem, un tā sēdēja priekšā, lai nu, motors iekšā bija viss tas, nu, tā krieva laika kaut kāds, nezinu, kā to sauc. Un tur mēs arī spēlējot kopā, braucām kopā, tā arī mēs arī sagājāmies kopā, lai gan vidusskolā arī gājām kopā. Jau bērnībā sekoja līdzi notikumiem vietējām basketbola dzīvē, un tā arī paši sāka ar to nodarboties, basketbolā iesaistot arī visu savu ģimeni. Egils atceras, ka nācies tiesāt daudz un dažāda līmeņa spēles. Skolu turnīrus, pilsētas čempionātus, Latvijas jaunatnes basketbola līgu, kā arī augstākās līgas spēles un Baltijas asociācijas turnīrus. Tomēr visgrūtākā tiesāšana bijusi tajās spēlēs, kad laukumā atradās Daira. Sieva spēlē Valmieras izlasē, ja. Man jātiesa, viņai trīs māsas, visi spēlē, māsītas spēlē un brālēns treners. Un man skatītā bija, nu, ja debūs, kā saka, pa muguru, mājā es nedebūs. Un trīs māsas un māsītas un treners brālēns. Forši skatītāji pilzāli un tā bija smiešana, tad bija visgrūtāk bija tos tiesāt tieši. Tagad basketbolu tikai skatāmies, bet bez basketbola mēs nevaram, tā saka Egils Krauklis. Vienmēr apmeklē mazbērnu spēles un sako līdz arī latviešu panākumiem pasaulē.
Labi, mums ir televīzors visi kanāli. Es pēc citreiz divos naktī jau šeit bija, nu, kā tie laika starpība. Ja. Mēs jau skatāmies tikai tā, kur Latvijas spēlē Porziņas. Un... Nu, mēs tā kā skatāmies visu to Eirolīgu. Nu, Eirolīgu arī viss, bet nu, es uzgriežu, viņi jau nevar, viņi ne, tikāk nevar teisēt. Divos naktī uzgriežu arī NBA, kur, nu, tikai tad, kad spēlē. Nu. Porziņas tagad nav, tagad vienkārši Bertāns. Pienākuma apziņa un atbildības sajūta ir īpašības, ko sports abiem iemācījis daudzu gadu garumā. Šīs lietas viņi nodevuši tālāk arī saviem bērniem un mazbērniem, arī mīlestību pret basketbolu. Jau 10. Gadu Limbažu bērnu un jauniešu centrā sveic aktīvākos un talantīgākos jauniešus 10 dažādās kategorijās, sakot ar panākumiem sportā vai izglītībā, līdz pat jauniešu modes ikonai. Un, protams, finālā tiek apbalvots pats Limbažu gada jaunietis. Šogad apbalvojumam Limbažu gada jaunietis tika izvirzīti pat 300 jauniešu dažādās nominācijās. Kopumā tika iesūtīts vairāk nekā 400 anketas. Līdz ar to pasākumu rīkotājiem bija krietnes darbs visu saskaitīt, un 5 jaunieši, par kuriem tika saņemts visvairāk balsu, tika virzīti nākamajā kārtā, kurā noteica uzvarētāju. Mēs saskaitam balsis, un ir šogad, bet nepateikšu kurā nominācijā, bet vienā nominācijā bija pat viens punkts, kas izšķīra, un man kolēģi pat pārskaitīja vairākas reizes, lai tiešām saprastu, vai šis viens punkts tiešām ir tas noteicošais un galvenais, kas izšķir, un tā arī bija. Jā. Viņi ir aktīvi katrs savā jomā. Kā jau jomas ir 10, tā arī šajās mākslas skolās viņi kaut kā sevi parāda no labās puses mūzikas skolās un arī apmeklējot Limbažu jauniešu centru un iesaistoties Limbažu novada jauniešu domē. Jauniešu centrs katram uzvarētā Tājiem dāvināja šķīvi ar iegravētu Limbažu novada logo. Tomēr siltākās emocijas jauniešiem izraisīja pārsteiguma mirklis dzirdot savu vārdu un uzslavas, kas tika veltītas. Limbažnieks ikdienā jauniešus var ļoti pamanīt katrā ziņā. Man ļoti iepriecina tas, ka Limbažu jaunieši ir aktīvi gan jauniešu domē. Organizēt tikšanos ar bijušajiem limbažniekiem vai, teiksim, tā cilvēkiem, kuri varbūt šobrīd Limbažos strādā, dara kādas lietas, kuras būtu interesantas arī jauniešiem un kuri spēja jauniešus iedvesmot. Un tas ir ļoti būtiski mūsdienās, kad cilvēkam ir jāsmeklē, kur viņš izdarīs tālāk, jāsaprot, kas ir tās lietas, kas viņu interesē. Un mēs jau redzam, ka mūsu jaunieši ir tik ļoti daudzpusīgi. Un viņi gan labi mācās, gan pagūst būt labi sportisti, labi dejotāji. Un ja viņi vēl arī saprot, ko viņi grib darīt, teiksim, turpmāk IT tehnoloģijās, vai nu, labi skaistumkopšanā, vai kādā citā no jomām, vai radošos kādos darbos, ja viņi spēja atrast un saprast to ideju, kas varētu viņiem gan patikt, gan ar kuru viņi varētu pelnīt, kā ar darbu, kas viņiem ir patīkams, tad tā ir lieliski iespēja šeit Limbažos. Jaunie limbažnieki aktīvi piedalās sabiedriskajā dzīvē. Daudz ir devuši savu ieguldījumu, rīkojot dažādas izklādes pasākumus un veltot savu laiku brīvprātīgajam darbam. Es esmu tā kā Limbažu bērnu jauniešu centra direktore, un pie mums tiešām jaunieši un bērni nāk pēc skolas, un mēs redzam, cik viņi ir brīnišķīgi, cik viņi ir aktīvi, un tie, kas nāk, tie nāk uz ļoti daudzām nodarbībām, piedalās jauniešu centrā un organizē pasākumus novadā. Tā kā patiešām jaunieši mums ir daudz aktīvi un gatavi darboties. Ideja radās tieši tādēļ, lai mēs atbalstītu savus jauniešus, dotu viņiem iespēju sevi parādīt, sevi prezentēt un arī pārējiem būtu iespēja pamanīt, ka tiešām mums ir aktīvi jaunieši, kas dara, kas prot darīt un arī grib darīt. Galvenās balvas ieguvējs Intis Mančas tiek raksturots kā aktīvs un pamanāms, gluži vai cilvēks orķestrs. Es uz to dzīvē netiecos. Man tas nav svarīgi, bet saņemot šo balvu, tas ir kā dzinējspēks man turpināt to, ko jau es daru, un būt lepnam jau par izdarīto. Reāli Limbažos ir jebkurš tāds jaunietis, jo jebkurš jaunietis grib būt labākais, grib sev parādīt, varbūt ne, citi ne tik labā, bet viņi cenšas to darīt. Un es domāju, ka jebkura jauniešu Limbažos ir tas gada jaunietis, tā sēkla, ko viņš audzē sevī. Un viņ, jābūt pašam priekš sevis gada jaunietim, un tad arī būs šajā
situācijā. Jaunieši, tas ir mūsu resurss, motīvs, kas skanēja viscaur pasākumu gaitā. Jaunieši, kas šo apbalvojumu ir saņēmuši iepriekšējos gados, dodas tālāk savās karjeras gaitās, bet daļa paliek uzticīga Limbažiem un nodod savu zināšanas tālāk. Iespējams tieši nākošajiem gada jauniešiem. Tā ir jauniešu motivācija, motivēt viņus tiekties. Tā kā bija viens puisis, kas teica, gada sportistā, ja nemaldos, ka viņš ir jau 3 gadus šajā nominācijā, bet šogad viņš uzvarēja. Un tā bija viņa, viņš visus 3 gadus tur ir bijis, bet šodien viņš uzvarēja. Man liekas, ka tā ir tā mērtiecība. Tas ir tas, lai parādītu jauniešiem, ka mums viņi rūp, lai mums rūp tas, ko viņi dara. Jo jebkuram cilvēkam patīk, kad viņu paslavē. Pasākumu organizatori vērtē, ka ikvienam ir iespēja kļūt par gada jaunieti. Nepieciešams vien mazliet centības un ticības saviem spēkiem, un vienauģi to novērtēs. Paldies, ka skatījāties, lai jums jauks vakars kopā ar kanālu RTV un uz tikšanos jau rīt vakar. Ziemassvētkos iemirdz Skaņākalna dabas parks Meselcā. 25. decembrī no 2015. Skaņākalna dabas parkā iedegsies sveču taciņas vairāk nekā 3 km garumā. Pie sapņu trepēm varēs vērot gaismas šovu, savukārt rūķu takā darbosies Čučumuižas rūķi. Ar koncertiem Skaņākalnā uzstāsies Normunds Rutuls un Dzeguzīte. Tiekamies 25. decembrī sveču mežā Skaņākalnā. Jūs esat pelnījuši labāko. Radiatori un Kermijas siltās grīdas radīs komfortu jūsu mājās. Apkures katli no vadošajiem Eiropas ražotājiem. Mūsu pieredze projektēšanā, uzstādīšanā un apkalpošanā jau 26 gadi. Uzticiet savu problēmu risināšanu mums. Mēs garantējam kvalitatīvai precei labākās cenas. SB Siltumtehnika, Maskavas 444B un visā Latvijā. SB Siltumtehnika. Nilsson, kafija jebkurā laikā. Trešdien, 12. decembrī, 2019. Kocēnu kultūras namā notiks koncerta akcijas Ziemassvētku roze koncerts, kurā uzstāsies dziedātājs Samanta Tīna, aktieris Jānis Skanis un komponists Valdis Zilvers ar koncertu programmu, kas īpaši veidota ģimenēm ar bērniem, iekļaujot tajā Čārlza Dikensa Ziemassvētku stāstu. Koncerta apmeklējums ir bez maksas. Naktī Vidzemē apmācies un vietām gaidām īslaicīgi nokrišņi, lietus un slapšs sniegs. Atsevišķos rajonos veidosies migla un dūmaka, ceļi būs slideni. Gaisa temperatūra no 0 līdz plus 2 grādiem. Arī dienā debesis klās mākoņi, taču ievērojami nokrišņi nav gaidāmi. Gaisa temperatūra no 0 līdz plus 1 grādam. Pūties ziemeļaustrumu vēša ar ātrumu 2 līdz 4 metri sekundē.